cilvēks var cilvēku grauzt dēļ maizes, dēļ slāvas, dēļ lupatām, līdz saules rietam no tās dienas, kad saule aust pa zobam, pa stundai, pa drupatām. Cilvēks var norīt otru, kā pitons atbilstoši savus rīklus platumam, un tad ar baudu un ilgi gremot pa molekulai, pa atomam. Bet cilvēki avoti ir. Es savu galvu skojām lieku, es padzeros un zinu, tos nevar iegūt. Tos nevar iztukšot. Kaut kas no rudens krusas un māja salnām. Es saku paldies eglēm, es saku paldies kalnam, es saku paldies zemei, kas man tevi deva. Tu esi avots un tevi izdzert nevar. Vajag lielu pašapziņu, lai par savu sievu, kas pēc tavas peldes no vannas iztīra duļķes, sacītu, ka viņa ir muļķe. Un redzi, ko visu tā var un drīkst, un redzi dzīvo un neiznīkst. Katram ir tādi brīži, kad liekas, viņš sabirs un putekļos putēs, bet nav cilvēka, kam nav bijis brīža, kad viņš viens vesels sevī nebūtu juties. Un nervu uz priekšu rauj nervs, un dziņu uz priekšu dzen dziņa. Tā ir vesela bagātība, pašapziņa. Man nav spēka vienam ar sevi izcīnīt kauju, un man nav spēka vienam, kad no rītiem es kāju sauju. Lielā priekā man skumi un lielā laimē man sāp. Es gaidu, lai tu pār manas lieksni kāp, jo gaiss tik smags. Nakts kā izsaltas suns no manas dvēseles laks. Es lūdzu aizejošo dienu, neatstāju mani vienu. Es negribu ar jums ēst maizi un pacelt skanošas glāzes. Kad man pār galvu aizlido dzēriju kāses, es aizēju. Kad es esmu viens, nekas manī nepazūd. Ļaujiet man vienam būt. Manu prieku ļaujiet, man ceļās satikt vienam. Es nebridīšu to brāslu, pa kuru mēs visi brienam. Es negribu uz jūsu striķa, kā krēklis starp krēkliem žūt. Ļaujiet man vienam būt. Valdi savas acis, lai neredz, kā tās izmisumā zvēro. Citiem, lai liekas, ka rāmi mierīgi visu tu vēro. Piere, lai nesaraucas, nāsis, lai neplešas. Apdomā, apvaldi, savaldi to, kas krūtīs plešas. Es esmu rīkle un acs. Ļauj man kliegt. Nemēģini manu dūri leju pliegt. Redzi, mani uztrauc, ka jau, kad dzīve mums nav vēl ne pusē, mazāk ir to, kas kliedz, vairāk ir to, kas klusē.